Re, viss ēters ir te! Valsts rietumos debesīm skaidrojoties, gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 5, mīnus 7, pat laban zemākā gaisa temperatūra Rucavā – mīnus 10, mīnus 11. Bet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos, kur mākoņi ir vairāk, un arī Vidzemē un centrālajā daļā ik pa brīdim snieg, tur gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 3, mīnus 4 grādiem. Un braukšanas apstākļi daudz viet šorīt ir apgrūtināti, jo iepriekšējās dienās daudz ir snīdzis un turklāt arī aizvadītajā naktī stipri sniga un, kā liecina aktuālā informācija, tad šobrīd labāki braukšanas apstākļi ir vien vietām Kurzemes dienvidos un atsevišķi ceļa posmi Zemgales dienvidos, bet citviet gan tātad braukšanas apstākļi šorīt ir apgrūtināti. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt dienas pirmajā pusē vēl vietām valsts centrālajā daļā, dienas gaitā arī valsts austrumos, bet Kurzemē diena paies bez nokrišņiem un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra robežās no 0 līdz mīnus 3, mīnus 4 grādiem. Vēsāks laiks ir gaidāms Kurzemes vidienē un arī valsts centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra līdz mīnus 5, mīnus 7. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, nokrišņi nav, gaisa temperatūra mīnus 2, mīnus 4. Dienā pieturēsies sals, bet uzspīdēs sauli. Nokrišņi nav gaidāmi un dienā gaisa temperatūra mīnus 6 un uz vakarpusi gaisa temperatūra Rīgā sāks pazemināties līdz mīnus 10.